Balstoties uz biedrības 4. Maija deklarācijas klubs aicinājumu iemūžināt pilsētvidē valstiski nozīmīgus datumus un simbolus, Daugavpils domas pilsētplānošanas un būvniecības departaments ierosināja pārdēvēt skveru pie Daugavpils universitātes par neatkarības vai 4. Maija skveru. Marta beigās pilsētbūvniecības un vides komisija izskatīja biedrības 4. Maija deklarācijas klubs aicinājumu atrast pilsētā vispiemērotāko vietu, kuru rotāt ar 4. Maija vai neatkarības nosaukumu. Komisija lēma atbalstīt ierosinājumu pārdēvēt Daugavpils universitātes skveru par neatkarības skveru, inicējot sabiedrisko aptauju. Laukums pie Daugavpils universitātes vecā korpusa vienības ielā 13 ir vēsturiski nozīmīgs trešās atmodas brīvības un cīņas par Latvijas neatkarības atjaunošanu epicentrs. Tieši virs Daugavpils universitātes 1977. Gada 18. novembrī pirmo reizi pacelts Latvijas karogs. Laukumā pie Daugavpils universitātes norisinājās vairāki vēsturiski nozīmīgi atmodas procesa pasākumi. 1989. Gada februārī pie Daugavpils pedagogiskā institūta notika mītiņš, kura laikā virs Daugavpils universitātes atkal tika pacelts Latvijas karogs. 1991. Gada janvārī barikāžu laikā notika mītiņš Latvijas Republikas valdības atbalsta. 1991. Gada 22. Augustā mītiņš konstitucionālā likuma par Latvijas Republikas valstisko statusu pieņemšanu. Ņemot vērā šīs vietas vēsturisko nozīmi, pilsētplānošanas un būvniecības departaments aicina daugavpiliešus izteikt savu viedokli par iespējamo skvēra pārdēvēšanu un to, vai jūs atbalstāt šo ideju. To var izdarīt līdz nākamās darba nedēļas beigām 14. Maijam, izmantojot mobilo aplikāciju Daugavpils vai balsojot Daugavpils domas portāla Daugavpils LV sadaļā balsošana. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domas sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.